Labrīt, jā, tik tiešām tuvākajās minūtēs pārunāsim drošības jautājumus, kas saistīti atrodoties uz ceļa vai piedaloties ceļa satiksmē. Manu sarunu šorīt pievienojas Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieka vietnieks Arturs Smilga. Labrīt! Ja 1. septembrī vecāki visbiežāk savus bērnus pavada uz skolu un arī no skolas atved atpakaļ, tad turpmākajās dienās viņiem pašiem būs jāmēro ceļš uz skolu un no skolas. Kādi būtu tie ieteikumi, kurus vajadzētu vecākiem pārunāt, lai šī te došanās uz skolu un pēc tam atgriešanās atpakaļ mājās būtu droši? Labrīt! Vispirms sveiciens visiem jaunajā mācību gadā. Novēlēsim veiksmi un zināšanas jaunajiem skolēniem. Kas attiecās uz šo te, to, ko jūs minējāt, tad iesakam tad rēķināties ar to, ka būs veidosies sastrēgumi, būs palielināta satiksmes intensitāte, tāpēc aicinām vecākus ieplānot jau laicīgi šo te izbraukšanu, kas dodas ar personīgajiem transportiem, un aicinām arī izmantot sabiedrisko transportu. Ar kādu varbūt laika rezervi jūs ieteiktu šodien un noteikti tuvākajās dienās, pirms mēs visi aprodam ar to, ka ir atgriezušies pilsētā skolēni un viņi dodās savās skolas gaitās. Kādu laika rezervi jūs ieteiktu ieplānot dodoties savās ikdienas gaitās? Jā, nu šeit jāskatās uz apstākļiem tomēr, kādi tie ir. Jāskatās, ir, cik tālu ir jābrauc, bet mēs ieteiktu tad vismaz kādu pusstundiņu ātrāk izbraukt, jo kā mēs redzam jau tagad, satiksme ir kļuvusi intensīvāk. Jā, satiksme kļūst intensīva, kas jāņem vērā citiem satiksmes dalībniekiem, proti autovadītājiem? Autovadītājiem mēs lūdzam pievērst pastiprināt uzmanību tieši izglītības iestāžu tuvumā. Mēs redzam, ka ne tikai satiksme ir lielāka kļūst, bet arī gājēji vairāk ir ielās tieši pie izglītības iestādēm, tāpēc ir jāņem vērā arī tas. Tāpat mēs arī lūdzam vecākiem pārunāt, ar savām atvasēm šos te ceļu satiksmes noteikumus par to, kā jāuzvedās uz ielām, kā ir jāšķērso ielas. Un tāpat šos te jaunākos bērns, kurējie uzsāk skolas gaitas tikai tagad, arī ar viņiem izstaigāt šos te maršrutus. Tāpat arī, lai veicinātu bērnu drošību, Valsts policija no 1. septembra un līdz pat 1. oktobrim pastiprināti uzraudzīs sabiedrisko kārtību un satiksmes uzraudzību tieši mācību iestāžu tuvumā. Tāpat mēs arī pievērsīsim uzmanību nepilngadīgo bērnu pulcēšanās vietām, lai novērstu tātad alkoholu lietošanu, narkotisko vielu smēķēšanu. Tam arī tiks pievērsta uzmanība. Ja vecāki savu mājas darbu ir izpildījuši un pārunājuši šo te ceļu, kā droši pārvietoties, bet ja nu tomēr bērnam gadas apmaldīties, kas būtu visdrošākais, pie kā un kur meklēt palīdzību vai kam lūgt palīdzību, kā jūs ieteikt? Jā, bērniem tātad tiem, kuriem ir mobilais telefons, tātad vajadzētu vecākiem tātad apmācīt bērnus, kā rīkoties šādās situācijās. Sazvanīt vecākus, lai tie būtu draugi, paziņas, kurēja varētu tuvumā esot atnākt un palīdzēt bērnam. Tāpat arī nevajag kautrēties, zvanīt dienestiem policijai, bērnam iemācīt, pastāstīt to, ka policists, ja viņš ierauga ielās, ka viņš palīdzēs, un nekautrēties aicināt policiju pēc palīdzības. Numurs noteikti ir 112, tas tā zināšana, ja kāds vēl to nezin, bet no jūsu pieredzes skatoties un arī sadarbojoties ar citiem operatīvajiem dienestiem, it kā gadu no gada mēs runājam par to, ka vecākiem ir jāpārunā drošības noteikumi, ceļu satiksmes noteikumi ar bērniem. Kādi ir jūsu novērojumi? Vai mēs kļūstam apzinīgāki vai tomēr nu, tā izsaukumu statistika ir nemainīga? Ja mēs skatāmies salīdzinām ar nesenajiem gadiem, tad mēs varētu teikt, ka nekas tāds diži nemainās. Bet ja mēs salīdzinām ar 90. 2000. Gadu sākumu, mēs esam tiešām ļoti attīstījušies un mēs arī turpinam to darīt. Tāpēc es neteiktu, ka viss ir slikti, mēs paliekam labāki, bet vienmēr ir vieta arī mums, kur augt un attīstīties un mācīties. Par mācīšanos tas ir viens, bet kāds būtu jūsu novēlējums skolēniem un arī viņu vecākiem uzsākot jauno mācību gadu? Jā, nu tie ir svētki. Tātad vispirms apsveicu visus, mācieties, uzcītīgi mācieties, jo tas darīs
mūsu labāks un arī mūsu valsts labāks. Un arī, ja mēs paši ar savu labo piemēru rādīsim piemēru bērniem, tad es pieļauju, ka tā jaunā sabiedrība izaugs arvien labāk.